Šis ir Oļģerts. Viņš ir normāls čālis. Tāds pats kā tu. Tāds pats kā es. Dienas lielāko daļu viņš pavada gaidot. Gaidot darba dienas beigas. Tad viņš iepērkas. Viņš to dara visai haotiski, bet ar apdomu. Izvēloties draudzīgo preču grupu. Oļģerts nodarbojas ar sportu. Nu nē, ne jau tāpēc, lai viņš audzētu muskuļus, bet gan atmosfēras dēļ. Un, protams, disko vakari ar sēnu nesatiktiem draugiem. Un tad ir sestdienas rīti. Sestdienas rītas Oļģerts parasti saturīgi pavad mājās. Klausoties mūziku, kur viņš nozog? Esi savādāks. Izvēlies legāli. www.nolādāts.lv